Spraigas diskusijas par vēlēšanu informācijas tehnoloģiju risinājumiem aizvadītas Centrālajā vēlēšanu komisijā. Tās locekļiem bija daudz jautājumu par to, kas sistēma organizēs un vai visu pagūs paveikt laikā, prot līdz Eiropas parlamenta vēlēšanām, kas plānotas nākamgad. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Gadiem ilgi atsevišķus digitālos vēlēšanu risinājums nodrošinājis uzņēmums SOAR, pret kuru šobrīd uzsākts krimināla process. Tādēļ valsts pusē bija jāatrod jauns šo funkciju izpildītājs. Līdz šim jau tās vēlēšanas tas SOARs nodrošināja, un viss jau darbojās, un tāpēc nebija kur iedziļināties. Ja? Nu, mēs esam situācijā, kur SOARs vairs nebūs spēlē. Ja? Un tad ir lielais jautājums, vai bez viņa visu noritēs tikpat, teiksim tā, gludi. Laiks iet, mums pazaudēt šobrīd pusgads. Mēs nevaram atļauties vēl pusgadu pazaudēt, viņas jāspildi, kā lietas attīstās. Atbildot uz daudzajiem CVK locekļu jautājumiem, visus klātesošos nomierināja valsts kanclējas direktors Jānis Cickovskis. Uz nākošajām Eiropas parlamenta vēlēšanām tiek nodrošināts visu šo informācijas sistēmu uzturēšanu esošās kompetences ietvaros, un primāri tas nozīmē, ka pilsonības imigrācijas lietu pārvalde uztur šo tiešsaistes vēlētāju reģistru. Savukārt pēc tam visas funkcijas tiks nodotas Valsts reģionālās attīstības aģentūras pārziņā. Optimistiski par sekmīgām nākamajām vēlēšanām arī CVK vadītāja Saulīte. Šis ir bijis process, garš process, lai nonāktu pie tā, kurš tad gala beigās būs šīs te kompetences iestādes, ka šīs kompetences nesīs. Tāpat valsts kanclējas direktors ir pārliecināts, ka arī iespējamā koalīcijas maiņa procesu neietekmēs. Krišs Kairis, Andris Cerma, Latvijas televīzija.